Re, viss ēters ir te! Rīt Cēsu pils parka estrādē satiksies vairāk nekā 100 kori no Latvijas malām. Izskanēs Latvijas sieviešu un vīru kora salidojuma lielkoncerts, un esam sazinājušies ar pasākumu māksliniecisko vadītāju kordiriģentu Mārtiņu Klišānu. Labrīt! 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 Zinām, ka šī tradīcija aizsākās ar pirmo sieviešu kora salidojumu. Tas bija pagājušā gadsimta 59. gadā Smiltenē, un tad vīru kora salidojumu 60. Gadā Jelgavā. Un šogad kopā sanāks jau 2600 dziedātāji. Nu, tādi kā mini dziesmu svētki, vai ne? Nu, noteikti. Vismaz sieviešu un vīru kora nozarē tas ir notikums numur viens šogad. Kāda īsti ir programma koncertam? Nu, pirmkārt, es visus ļoti mīļi gribu aicināt uz Cēsīm, jo šķiet, ka sasolītais augstais laiks rusku kavēsies un atnāks tikai varbūt labi ja naktī, tā kā ir iespēja pavadīt ārkārtīgi skaistu un jauku dienu Cēsu pils parkā. Un šī ir ārkārtīgi viena, man liekas, no skaistākajām vietām Latvijā un viena no skaistākajām Briedabas estrādēm un noteikti, ka kora ar savu priekšnesumu un programmu priecēs ik katru klausītāju. Nu, programmā ir ļoti dažāda mūzika, sākot no mūsu latviešu mūzikas klasiķiem, Baumaņa Kārļa, Emīļa Melngaļa, Emīļa Dārziņa, nu, beidzot ar Mārtiņu Braunu, ar Zigmaru Liepiņu, ar Raimondu Stigulu, un būs solisti Kristīna Zadovska un Andris Ērglis, tā kā es domāju, ka programma būs ļoti krāšņa un interesanta.